Viennozīmīgi tas novada ieguldījums šī infrastruktūrā ir liels, tie kaut vai grants šī seguma un atjaunošana visos pašvaldības novados. Ja nemaldos, pēdējā gada, divu gadu laikā tie ar kopējo garumu 10 km, kur tie šie grants ceļi ne tikai tiek atjaunoti, tā virskārta, bet arī profilēti. Un arī dzene novada centros pavisam noteikti tiek izbūvētas arī dzene šīs gājēju vai ietves, kas dara satiksmes drošību pavisam noteikti drošāku un labāku. Un tas, kas vēl būtībā izceļ to, ka manuprāt, paši iedzīvotāji šeit Latvijas pusē palikuši apzinīgāki, ņemot tās labās lietas no kaimiņiem, no igauņiem, un proti šeit cienīt vienam otru, cienīt gan gājējiem, cienīt autovadītājus, gan autovadītājiem savukārt gājējus. Pilsētas skolās tiek veikts daudz skaidrojošu darbu ar skolniekiem, tīri satiksmes drošībā, kā arī dzen, ar ceļu satiks drošības departamentu, tīri velosipēdu vadīšanu, velosipēdu figurālā vadīšanā. Cik esmu braukājusi pati par riteni, man apmierina. Es varu visur apbraukt un aizbraukt, kur gribu. Man ļoti apmierina tas, kad valkā iet un dara. Un katru gadu ir daudz labāk un mums ir smukākas vietas. Arī šeit ir smukas segums, tie droši principā. Tie, kas ir agrāk skolas laikā bijuši un kas atbrauc tagad ciemos, saka, ka Valka ļoti izmainīsies, jā. Bet uz pozitīvo pusi. Pat ļoti daudz ir atgriezušies atpakaļ. Arī jā. Bija droši, ērti, ir daudz labāk nekā bija. Ir super!